Re, viss ēters ir te! Bet aizvadītais gads gan starptautiskajā politikā, gan Latvijas ārējā un drošības politikā ir atstājis dziļas pēdas. Tas iezīmējis līdz šim pastāvošās pasaules kārtības satricinājumu. Tā secināts gadskārtējā Latvijas ārpolitikas institūta Latvijas ārējās un drošības politikas gada grāmatā. Izdevumu veidojusi 17 Latvijā zināma ekspertu grupa. Viņi izvērtējuši gan Eiropas Savienības ģeopolitiku, Ukrainas kara apstākļos un dzīvi kodoldraudu ēnā, gan ASV un Ķīnas lomu un citus procesus. Arī šogad Latvijas ārpolitiku gaida dažādi izaicinājumi, bet vissvarīgākais uzdevums būs gan gādāt par pašu drošību, gan palīdzēt Ukrainai. Izdarīt visu, lai Ukraina šajā situācijā, šajā karā uzvarētu. Lai Krievija tiktu novaināta, lai Krievija atgrieztos tādā vai citādā veidā starptautisko tiesību un starptautisko organizāciju satverā, lai mēs varētu nostiprināt gan Eiropas Savienību, gan NATO, un, protams, lai mēs varētu mācīties no tām kļūdām un lielā mērā arī piedalītos ar savu pienesumu starptautiskās kārtības, starptautiskās organizācijas reformā, par ko ir skaidrs. Galvenais pašlaik, situācija ir mainīga, mums visiem neatslāpt, labruņoties ar strateģisku izturību un darboties tālāk. Mums ir uzmanīgi jāsako līdzi, kāda ir situācija un kāda ir Ukrainas spēja turēties pretī Krievijas iebrukumam, cik ļoti ir mūsu spēja atbalstīt un palīdzēt, cik ļoti ir mūsu spēja noturēties un saturēt kopā un darīt visu, lai atbalstītu arī rietumu sabiedrības un rietumu puslodes, teiksim tā, savstarpējās attiecības un Eiropas Savienības un NATO vienotību. Tie ir fundamentāli jautājumi, kuros Latvijai, kā mazai valstī, ir absolūti racionāla, absolūti pragmatiski interesi. Gada grāmatā izvērtēts sasniegtais un tiek iezīmēti tālākie attīstības scenāriji. Sniegtas arī rekomendācijas Latvijas politikas veidotājiem. Likumsakarīgi šogad visu ārpolitisko procesu centrā ir un būs Krievijas sāktais karš Ukrainā.